Apstīties, kas tur notiek! It's too late to apologize! It's too late! I mean, it's too late to apologize! It's too late! Jūsu dziesmā ir galīgs mēsls, un jums galīgi nav talanta, jums nespīd. Nākošais! Es esmu Rockhoppers! Labi! Rādi, ko tu proti! Davai, Minka! Uzlies man kādu normālu bītu! Miau! Tuf! Jo, šeit ir Rockhoppers! Ja tu domā, ka man ritim izjūt galīgi sūkā, tu var apēst vienu rolto! Viņa valdība klusē, ka piektais iedzīvotājs kuršēt rolto un nosprākst! Viņi saka, ka ir galīgākā krīze, bet pašiem kabatā ir preži pa 1000 latiem! Un tik pa dažiem grašiem iedzīvotāji var nopirkt tikai makaronu, no kur var saķert pļutku. Mans tēvs bija zemnieks, bet deputāts noņēma viņam traktoru, lai nopirkt sev jaunāko džipu. Man tā liekas, ka arī iedzīvotāji ēdīs paši savus sūdus. Bet deputāti varēs ēst savus trēknos speķus pa šiem gadiem uzkrātos. Un lai iedzīvotāji nodokļiem tie lohi spēks sev jaunas mājas. Ja tagad gribas viņiem noraut kājas. Un man bohvi, ko jūs man teiksiet, jo tie lohi tāpat zīs huiņu! Galīgi nav ritma izjūta. Nākošais. Ko, bļa, tas tuvais saimā līdz smadzēt sišķojis tas tuvais loh! Nu, vieta krāna galva, cik tad žurks nosīt, lai dabūt tās brils, tas ko tas tuvais pimpi nahoj! Ko tu zini pa brillēm? Jebenais gejs, bļē!